Vienīgo ceļu, kas savieno Kalnu Karabahu ar Armēniju, Lačinas koridoru, Azerbaidžānas karavīri un tās augtie Krievijas miera spēki negaidīti atvēra 24. septembrī, pēc tam, kad Azerbaidžāna sarīkoja diennakti ilgu militāru operāciju pret pašpasludināto Kalnu Karabahas republiku un faktiski piespieda to kapitulēt. Šo reģionu starptautiski atzīst par Azerbaidžānas teritoriju, lai gan to apdzīvo galvenokārt etniskie armēņi. Viņi netic Azerbaidžānas līdera solījumiem garantēt drošību un tiesības. Netic, ka viņiem būs ļauts mierīgi dzīvot. Un bailēs par savu dzīvību, armēņi steidz pamest Kalnu Karabahu, kā nu katrs var. Neko mēs nepaņēmām līdzi, tikai ģimene. Mēs šeit esam jau diennakti, nezinām, kas notiks tālāk. Kāpēc mēs aizbraucām? Palikt, lai mūs nogalinātu? Do tavo, kāk načalās vainā 20. gadu. Līdz 2020. gada karam tur varēja dzīvot. Tagad vairs nav iespējams. Visi vecāki grib, lai bērniem būtu cilvēcīga dzīve. Čelāvieku hočet, šobu ribionu žil dastojinu žizņu. Kilometriem garās auto rindas saplūst tuvākajā Armēnijas pilsētā Goris. Te izveidots reģistrācijas un palīdzības centrs. Vairums bēgļu līdzi paņēmuši vien pašu nepieciešamāko. Kas notiks ar viņu pamestajām mājām, bēgļi nezina. Tā ir mūsu armēņu zeme. Tagad mēs esam šeit. Mēs esam bezpajumtnieki. Mēs atvedām tikai šo. Mēs atstājam tur visu, pilnīgi visu. Trīstāvu māju, cūkas, vistas, visu. Tur palikt ir vienkārši neiespējami. Mēs ar viņiem, azerbaidžāņiem, nekad nesadzīvot. Mēs nemaz nevaram to iedomāties. Karabahu jau pametusi trešā daļa no 120 tūkstošiem iedzīvotāju. Un simtiem pārpildītu automobīļu un autobusu vēl turpina virzīties uz Armēniju. Valdība paziņoja, ka ir gatava uzņemt 40 tūkstošu ģimeņu. Vajadzības gadījumā varam savu kapacitāti palielināt, lai risinātu visu Armēnijā nonākušo pārvietoto personu problēmas. Satraukumu par Kalnu Karabahas iedzīvotāju masveida bēgšanu paudusi apvienoto nāciju bēgļu lietu aģentūra. Tā aicina visas 35 gadus ilgajā konfliktā iesaistītās puses ievērot starptautiskos bēgļu tiesību likumus. Visām pusēm ir jāatturas no darbībām, kas var izraisīt civiliedzīvotāju pārvietošanu, jānodrošina viņu drošību un cilvēktiesības. Neviens nevar tikt piespiests pamest savas mājas. Kā norāda apvienoto nāciju aģentūras pārstāve, šie cilvēki cieš no traumām un spēku izsīkuma. Viņiem steidzami nepieciešams psihosociālais atbalsts. Apvienoto nāciju darbinieki uz vietas Armēnijā seko līdzi tam, kā attīstās situācija. Tas tiešām ir svarīgi vienmēr nodrošināt piekļuvu patvērumam tiem cilvēkiem, kuriem vajadzīga starptautiskā aizsardzība. Nodrošināt, ka pret cilvēkiem izturas humāni, ka viņu tiesības tiek aizsargātas un respektētas, ka viņi var saņemt vajadzīgo aizsardzību un drošību, un atbalsts tiek sniegts arī valstīm, kuras atrodas pirmajās līnijās un uzņem cilvēkus, kam nepieciešama aizsardzība. Apvienoto nāciju organizācija Francija, Zviedrija un ASV jau izteikušas gatavību piegādāt humāno palīdzību un finansēt no Kalnu Karabahas piespiedu kārtā pārvietoto personu vajadzības. Kā norādījis Eiropas Savienības krīzes vadības komisārs Janis Lenarčič, ir jābūt gataviem atbalstīt tūkstošiem cilvēku, kuri pamet Kalnu Karabahu, it sevišķi, kad papildu grūtības bēgļiem radīs ziema.